Pirms 8 gadiem gleznotājs, scenogrāfi un tērpu mākslinieca Kristīne Abika kļuva par kuldīdznieci, bet par 100 kvadrātmetru lielu mazdārziņa saimnieci, kur garām tek venta, kur skatu turnis un senais velvju tilts, teju ar roku aizsniedzami, pirms 3 gadiem. Kristīne smejas, ka rūpes par dārzu kļuvušas par viņas pasauli un kaislību. Turklāt rokās nonākus arī čehu rakstnieka Karela Čapeka grāmata Dārzkopja gads. Viņa sapratusi, ka tā ir par visiem dārzkopjiem, arī viņu. Tā izstādē dodot arī nosaukumu. Man ir ļoti svarīga tā priekšmetiskā pasaule. Es saprotu, ka es nespētu izveidot izstādi tikai ar gleznām, tikai plaknē. Un tad otrs tāds atslēgas punkts būtībā tajai grafiskajai daļai, arī telpiskajai, ir manis paša zīmēta pirms 10 gadiem. Tā kā mātes plate, respektīvi dārza schēma. To mazo it kā papīrīti, kas ir tāds tā kā pavirš pieraksts, kad viņu pārvēr tādā monolītā objektā, jo tas ir nopietni. Tīri praktiskas un dārzniekiem svarīgas lietas, procesi un datumi te kļūst par mākslas darbiem, piemēram, tomātu balsti par balstu galaktiku. Kristīne ļaujas arī smaidam par savām neveiksmēm, parādot, kā sociālo tīklu bildes atšķiras no realitātes, cik svarīgi pamanīt pirmās pavasara pazīmes, protams, sava vieta arī salnai. Bet iepriekšējās dārza saimnieces ilgus gadus lietotie darbarīki veido artefaktu sienu. Kristīnes dārza un māju kaimiņiene Krista saka, bija jau laiks tap tādai izstādē. Ja mēs skatāmies un sekojam līdzi, kas sabiedrībā notiek, tad tā nenoliedzamā tendence uz dārzkopības aktualizēšanos ir beidzot piedzīvojis tādu izpausmu mākslā. Mākslai būtu jāstāst par to, kas mūsu sabiedrībā aktuāls, un dārzkopība tāda noteikti ir. Vismaz kaut kādā vecumā sāk kļūt. Nu, man patīk ļoti, zinot to, cik ļoti aizrautīgi viņas abas kaimiņienas ņemas pa dārzu. Es nebiju gaidījusi šādu iznākumu. Šeit ir ļoti daudz nepareizību, bet tajā pašā laikā viss ir tik kārtīgs un līnijās ieturēts. Man tas ārprātīgi patīk, tas kontrasts starp pareizo un nepareizo. Man patīk tas mātes čips, tas, kur ir plāns, jā mātes plata, tā ir, tas ir man tā liekas brīnišķīgs. Nu, autors ir, tā, manuprāt, veiksmīgi iepakojis šo te visu, ļoti talantīgs mākslinieks. Nē, nu es sapratu, no Kristīnas te nekādas puķītes nebūs. Te būs nopietnas kompozīcijas. Negaidītais skatījums, nu tāds neparastais, ko arī mākslinieki nu, pārsvarā dara. Liek paskatīties uz lietām savādāk. Izstāde Kuldīgas mākslas galerijā būs skatām līdz 4. augustam, un šobrīd pavisam noteikti ir zināms, ko Kristīne darīs pēc tam. Sēs mežlokus jeb lakšus. Ieva Benefelde, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.